Piedodiet, man bija 17 gadi. Es nezinu. Čau mums mīļie skatītāji. Jūs man tā iepriecinājāt manā iepriekšējā vlogā. Kad es jums lūdzu piespiest paziņojumu zvaniņu, es negaidīju tik daudz mīlestības un pozitīvu komentāru no jums. Tas, ko mēs ar Baibiņu esam uzbūvējuši mūsu kanālā un tas feedbacks, ko mēs no jums saņemam ikdienā, ir tiešām fantastisks. Mēs to saku no sirds, tas mums tiešām sagādā milzīgu prieku. Tas ir viens no galvenajiem iemesliem, kāpēc mums ir motivācija radīt jaunas idejas un jaunas video un to darīt regulāri. Es gribētu pateikt paldies katram no jums, kas ierakstīja mums komentāru, kas ir abunējuši un kas ir arī nospieruši paziņojumu zvaniņu un kas atstāja laikus. Tas man aizņemt veselu video saukt jūsu vārdu vai vārdu, bet tajā pašā laikā man jāpieturās pie savu solījumu un es ielikšu 5 komentārus, kas manu Baibiņai jums vairāk aizķērās no tā video. Es tikai ātri piebildīšu, ja jūs komentārs nebija no tiem 5, tad mēs tāpat to ļoti novērtējam. Mēs izlasām katru komentāru un mēs esam pateicīgi par katru skatījumu, par katru laiku, par katru subscribe. Mēs ceram, ka mūsu video ir priekš jums interesanti un jūs kā auditori arī ļoti bieži priecēt mūsu kādu. Turpinām ar vlogu. The Truth. Jā, jau man rubījāmies 10 minūtes. Vai tu esi gatavs rubīties nākamās 10 minūtes? Šodienas video es jūs ielikšu laika mašīnā un aizsūtīšu jūs uz tālo 2012. Gadu, kas šķiet, ka bija vienkārši vakar. Parādīšu jums, kāds bija sīkais, kā es spēlēju toreiz un ko man tīri nejaušām sanāca izdarīt šajā basketbola spēlē, ko es jums tūliņu parādīšu. 1, 2, 3, 8! Bet vispirms ievadam bija tāds projekts Olkartas akadēmija. Tā bija iespēja Latvijas U18 izlases džekiem dabūt pieredzi profesionālā vidē un spēlēt Latvijas basketbola līgā. Tā pieredze, ko es saņēru ar šo projektu, bija neatsvarama. Tīpaši šobrīd vēlāk ilgtermiņā es to skatos kā uz kaut ko. Ka man vajadzēja iziet cauri. Jāsaka gan, ka šis projekts īstermiņā mani emocionāli diezgan sagrāva toreiz un kāpēc? Kāpēc tas tā? Es jums paskaidrošu video beigās. Bet tagad ar pozitīvu. Sasaušu, tā bija, manuprāt, pirmā spēle, ko rādīja LTV 7 nacionālā televīzijā un bija baigais hypes spēlē toreiz. Redzoties aizšāju garām metienu ļoti brīvi. Bija satraucies manā. Tā bija spēle pret biznesa augstskola Turību un tā bija mums iespēja vinnēt vienīgo spēli visā sezonā. Mēs visiem bijām zaudējuši. Tad kā es nostaigāju tad bišķi un kaut ko izmetu. Vienkārši jauns gurķis toreiz bija. Jauns gurķis. Sasaujas toreiz mēs visu sezonu visiem zaudējām vienkārši par 30. Mums nebija varianta, mēs bijām 17 gadīgi džeki un pret pieaugušajiem spēlēt. Bija diezgan grūti un toreiz arī Latvijas basketbola līmenis bija diezgan augsts, manuprāt. Es nezinu, kāds tas ir šobrīd, manuprāt, arī šobrīd nav slikti. Bet tā, tas, ko es gribu pateikt, ir tas, ka šī spēle bija mūsu vienīgā iespēja uzvarēt kaut ko tajā sezonā. Šeit aizsūtīja mājās ar brutālu piezīmi viena spēlētāja. Es atceros, ka es domāju, kādā veidā man nenosūp sodu. Bet paveicās. Man atdēja smuku piespēlīt un atlikt tikai vienas nāpakšas, redzu, kā es izstāstu. Tad tik jaunas, kaut kā buzz cut frizūra, vienkārši tik redzīgi. Sazīvās, ka man tie šorti bija pa lielu un viņas nevarēja sasiet normāli, tad man bija jākārto, nevarēja daudz. Rekšu, tā bija svarīga lieta, ko es izdarīju saķēmu mūsu spēlētājiem. Svarīgā brīdī mums, manuprāt, bija neliela mīnus, un tad mēs sākām atspēlēties. Šeit man pāris komandas bija ļoti veiksmīgi sāka spēlēt. Elis Venzels, Toms Lejmans, Rihards Adiņš. Mums komandā bija Andžejs šajā spēlē. Andžejs, kur pagājušajā draftējas Philadelphia 76ers. Bet šeit ir klāt tas lielais moments. Man zvaigžu stunda Latvijas basketbola līgā. Mums ir mīnus 2. Mēs nosadzam pretinieku, sācām atlēcošo bumu un mums pēdējais uzbrukums, lai izlīdzinātu spēli. Tāpēc es gaidīju, es stāvēju stūlī un es zināju, ka bumu kaut kādā mistiskā veidā nonāks līdz manī. Šeit arī tas notiek. Un man likās, ka es vēl iemetīšu to metienu. Bet tas brīdis, kad šajā brīdī es saprotu, ka ok, ir mīnus 2, mēs varam vinēt vienīgo spēli šos, un man ir jāiemet tagad 3 metieni pēc kārtas.
Es neatceros precīzi domas, kas man bija galvā, bet es atceros, ka es biju ļoti satraucies. Ļoti svarīgs uzdevums. Alfreds Kraukļa VF basketbola skolas audzēknis sākumā tagad spēlē LBL 2. divīzijā. Iztāls izrādās diezgan mierīgs. Cak, pirmais rektors. Bet man tāds rīktīgs svars no krūtīm nokrit, ka es to pirmo iemetu atceros. Tas otrais bija, man liekas, visgrūtākais. Bet, kad šis iegāja iekšā, tad es jau biju diezgan pārvērts. Ceturtajā vadībā atradās turī, bet pēdējās sekundēs vēl vairāk ir pietuvojušies U18 līdz panākuši izlīdzinājumu. Un tagad šīs te Puhovs odmetiens var viņus izvirzīt vadībā. Un tā arī notiek. Es vēl liekas vēl toreiz rītīgi šķību uzmet. Man viņš tāpat ierpo iekšā. Pazirdies, cik hype vienkārši visi komandi ir. Mums vienīgā uzvara, ko viņi iespēja būt. Tad es jau biju, man liekas, 10 sekundes palikušas. Bija... Vienkārši visai tāda motivācija nosliek šito uzbrukumu, jo, kā jūs teicu, mēs bijām vienkārši zaudējuši visu sezonu bez variantiem. Un tagad vienkārši tik tuvu vienai uzvarai. Un pārrakstīt LBL vēsturi, pirmā uzvara U18 projektam. Tas bija liels notikums mums. Redzu, cik tuvu viņi bija, lai izlīdzinātu. Un kāds kapiņš apakšā. Tas, ka es piespietos jau. Un jā, tagad tas brīdis vienkārši. Pārrakstīt LBL vēsturi. Liels brīdis man, es toreiz vispār biju vienkārši. 7. debesīs un fantastisks sajūts. 17 gadīgam čalim Latvijas basketbola līgā. Izdarīt kaut ko tik vienkārši kā iemest trīs sodiņas tādā izšķirošā brīdī. Man māsa bija spēle atnākus, kas notika ļoti reti un vectāvs. Vectāvs gan vienmēr bija mēs spēlēs, bet tas, ka viņi to pieredzēja dzīvjā, tas bija liels brīdis. Tagad vienkārši krinžīgākā intervija sporta vēsturē. Courtesy of me. Piedodiet, man bija 17 gadi. Jā, tik tiešām Gustavs man blakām. Gustav, tev nervi, vai nervu sistēma precīzāk, ka tu mēti pēdējos trīs punktus ir tevi iedzimt, vai jums arī speciāli jūs apmāca? Nu, es nezinu. Bija jau satraukums liels. Nu, treniņos šeit tad beigās izmetam kaut kāds sods, bet rēt. Nu, bija ļoti svarīgi iemest un sanāca. Gustav, ja pavisam godīgi es atzīšos, es trešās ceturtdaļas beigās sapratu, ka laikā mači ir beidzies, kad turība ne tikai rezultāti izlīdzināja, bet tūlīt ies prom. Kur jūs atradāt to resursu un sapratāt, ka varat, ka šī ir tā diena, principā vēsturiskā? Nu, mums kaut kā spēle negāja pret zonu, un viņi beigās uzlika cilvēku, un tad mēs atkal noķērām uguni un sanāca beigās, atspēlējāmies. Un tā, nu, noticējām, ka varam tur Adiņš 2+1 iemet, savācām uzreiz vēlreiz bumiņš vēlreiz iemet, un tad jau uz emocijām paņēmām. Vai jūs zinat, cik jūs sarežģījuši esat dzīvi turībai šobrīd? Es godīgi nezinu. Tev arī tas nav jāzina. Apsveic ar uzvaru, ar vēsturisku uzvaru. Paldies! Paldies komandām, tik tiešām. U18 uzvarēja pirmo spēli Latvijas basketbola līgā. 13 zaudējumi, 14. spēle uzvara. Lai gan turībai šobrīd ļoti sarežģīta situācija tabulā. Tas bija tik awkward. Man bija tāds emocionālais pacāms, kas vienkārši nevarēja padomāt. Un, jā, ļoti apkaunojoši brīdis. Interesanti, man liekas, ka man bija 17 gadi, es nebiju diši savādāks, kā tas esmu tagad, bet tagad skatoties atpakaļ, ir tik daudz, kas mainījies. Ko es šaubos, ka daudz no jums vispār zināja par šādu spēles eksistenci. Ierakstiet komentāros, ja tu zināji par šo faktu. Un jā, kāpēc U18 pieredze man bija diezgan traumatiska? Ļoti vienkārši tāpēc, ka man atskaitīja tieši pirms Eiropas čempionātu no šīs izlases. Es netiku lielajā izlasē. Tas man bija tāds liels sapnis, un toreiz tas man bija diezgan liels emocionāls trieciens. Tas man ir devis daudz mācības dzīvē, un es nevaru teikt, ka es kaut ko nožēloju. Man Latvijas jaunās basketbola līgās bija lieliski rādītāji, un izdevās nokļūt Amerikā spēlēt college basketbolu, tagad esmu Itālijā spēlēju profesionāli. Un kas toreiz likās vienkārši lielākā traģēdija pasaulē, tagad likās kaut kas ļoti maziņš un nenozīmīgs. Ja jūs kaut ko varat paņemt no šī video, tad tā ir tāda neliela mācība jums. Un lai pabeigtu video, ir tie 5 komentāri, ko mēs ar Baibiņu izvēlējāmies. Liels paldies Sanijai, Vakuāliem, Paniņas TV, Paulai un Rigondai.
jūsu komentāri mums visvairāk aizcērās. Un teikšu vēlreiz paldies visiem, kas iekomentēja. Man liekas, mums bija tur pāris 150 komentāriem. Un paldies visiem, kas ir nospieduši arī paziņojumu zvaniņu. Kā jau vienmēr, paldies, kas esat ar mums. Tā, es pārrakstīju vēsturi, it kā Latvijas basketbola līgas vēsturi. Jā, līdz nākamreizai. Čau! We'll be right back.